Re, viss ēters ir te! Un lai personīgi uzrunātu katru nevakcinēto senioru, Kuldīgas novadā sākusies apjomīga zvanu kampaņa. Tiem 3000 pensionāriem, kuri Covid poti nav saņēmuši, tagad zvana ģimenes ārstu, Covid laika palīgi, kultūras darbinieki un muzeja speciālisti. Koncerti nenotiek, bibliotēkas ir slēgtas, un šajā piespiedīgā stāvē viņi ir ļoti priecīgi turpināt strādāt šādi, sazvanot šaubīgos un pierakstot viņus uz ārsta konsultāciju vai poti. Un plašākais skins reportāžā no Kuldīgas. Labdien! Šeit jums zvana Liene Blūma no Kuldīgas novada muzeja un šajā reizītē dakteres Andersonas uzdevumā. Tā sākas katra saruna. Normālā darba dienā Liene Blūma strādātu muzejā, bet šodien ērtā šķībās no savas mājas zvana pensionāriem. Zvana mērķis – izstāstīt par iespēju saņemt vakcīnu jau šonedēļ. Grūti, es neteiktu, bet izaicinājums tas noteikti ir. Tieši ņemot vērā to, ka šī grupa ir seniori, ir tādi ļoti, ļoti jūtīga kategorija. Un ir interesanti, katrā ziņā esmu nosaukt arī par pelīti. Ir pāris cilvēki, kuri ir tādi nedaudz dusmīgāki bijuši un sarūktinātāki, un arī kāds komentārs jau par valdību, protams. Ļoti bieži izrādās, ka sazvanītie jau saņēmuši pirmo poti vai gaida to tuvākajā laikā. Lielis, tad jums jau pierakstiņš ir. Ļoti labi, tad dodamies jūsu norādītajā laikā un paliekam visi veseli. Jā. Vakar kaut kā zvanīju, man ienāca prātā frāze, kas bija saistīta ar Latvijas simgadi, kur bija, man liekas, kaut grupa dziedāja dziesmu iededzies par Latviju. Un es tā sēdēju un zvanīju, un pēkšņi tas džingliņš sāka man kaut kur griezties prātā, un es sapratu, iespējams, šis ir veids, kādā mēs šajā tik grūtajā laikā varam tieši praktiski iedegties par Latviju. Brīvā laika pavadīšanas centrā Rumbas pagastā arī deg tikai dažas lampas. Šeit jums zvanu šobrīd no Rumbas pagasta kultūras darba organizatore Baiba Rozevska. Ļoti labi. Man prieks. Es ceru, ka jūs šodien jūtaties ļoti labi. Jā, labi. Paldies. Nu tad, lai jums jauka diena. Visu labu. Nu jā, šādi cilvēki ir ļoti daudz, kuriem mēs zvanam un kuri jau vai nu vakar, vai šodien, vai šīs nedēļas, vai pagājušo nedēļas beigās jau ir gājuši vakcinēties. Jā. Piedāvājam palīdzību no pagasta ar transportu, jo mums ir diezgan plašs pagasts un daudzi seniori tā, ka, nu, netiek arī tā uz pilsētu kā tā. Tad piedāvājam palīdzību ar transportu, izskaidrojam par to, ja cilvēks ir guļošs, kad viņam var arī šis pakalpojums piebraukt klāt. Mēs neesam slēgti, pie mums var tāpat nākt samaksāt komunālos maksājumus, sociālie darbinieki pieņem cilvēkus par pabalstiem un visādiem saistītiem jautājumiem. Vienīgais, kas uz šobrīd ir slēgts, tās ir bibliotekas, bet cilvēki zināja un paņēma ļoti daudz grāmatas jau pirms. Strādājam, un šis tagad ir tāds papildus uzdevums. Mēs palīdzam ģimenes ārstiem apzvanīt cilvēkus par iespēju vakcinēties. Apzvanīšanai palikusi vēl viena diena, un tad pirmajiem potēties gribētāju sarakstiem jābūt gataviem. Ceturtdien visas dienas garumā novada seniorus vakcinēs Kuldīgas vieglatlētikas manēžā, bet pie gulošajiem ieradīsies mājās. Aiki Ints, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.